Labdien, dāmas un kungi! Šodien raidījumā Attīstības kods pakavēsimies atmiņās par Latvijas gazifikācijas pirmsākumiem. Ir aizritējuši vairāk kā 150 gadi, kad Rīgā tika uzcelta pirmā gāzes fabrika. Kopš tā laika Latvijas gāzes uzņēmumi pārdzīvojuši daudz tehnoloģisku un juridisku pārmaiņu. Kā Latvijas pirmo gāzes fabriku vēsturisks pēctecis un visu šo pārvērtību rezultāts, ir izveidojusies akcijas sabiedrība Latvijas gāze. Pateicoties bijušā valdes priekšsēdētāja Adriāna Dāvja, 50 gadu laikā ieguldītajam neatlaidīgajam darbam, nu Latvijas gāze ir viens no modernākajiem gāzes apgādes uzņēmumiem Eiropā. Šogad, 31. jūlijā, Adriāns Dāvis svinēja savu 75. gadu jubileju. No saviem 50 darbības gadiem Latvijas gāzē Adriāns Dāvis 27 gadus ir šo uzņēmumu vadījis. Bet jaunības dienās karjera šajā jomā viņam pat sapņos nerādījās. Dzīvē reizēm ir tā, kā saka Šveiks, viss ir nejaušību varā, viss ir tā kā karā. Un man dzīvē ir bijuši ļoti daudz nejaušības. Tiešām apbrīnojams nejaušības. Es absolūti negribēju kļūt dzīvē pa gāznieku. Es gribēju kļūt, man bija tikai viens mērķis. Es gribēju kļūt par mežinu. Tā bija nejaušība, kad parādījās pirmā gāzes grupa Politiskajā institūtā. Mēs spēlējām kopā komandā Liepājas jaunatnes izlasē basketbolu. Un visa tā komanda, mani draugi brauc mācīties uz Politisko institūtu. Un man bija jākāpārā Jelgavā, uz Lauksienes akadēmiju. Viņi man saķēra nelaida un pateica, ne, mēs visi brauksim uz Politisko institūtu. Un atkal visi tur kopā spēlēsim basketbolu. Nu, es padevos un aizgāju mācīties pa gāznieku. Un tā nejaušība izrādās, man izdevusies. Un izrādās, kad es ieguvu ļoti daudz. Ļoti daudz, pateicoties šim likteņa pavērsienam, ieguva arī visa gāzes nozare Latvijā. Bet tagad nedaudz no vēstures. Pirmā gāzes fabrika pasaulē tika uzbūvēta 1813. Gadā Londonā. Cariskajā Krievijā pirmo gāzes fabriku uzbūvēja Pēterburgā 1835. Gadā, bet jau 1862. Gadā cars Nikolais II nolēma būvēt otru gāzes fabriku, un tas notika Rīgā. Dabīgi rodas jautājums, kāpēc Rīgā? Tāpēc, ka Rīga bija Hansas City pilsēta. Rīga bija galvenais tirdzniecības centrs Baltijas jūras reģionā. Un cars Nikolais II, kurš saskatīja šeit milzīgu izaugsmu, milzīgas tirdzniecības iespējas cariskai Krievijai ar rietumu pasauli. Pirmā gāzes fabrika bija uzbūvēta Basteikalnā, pašā Rīgas centrā. Un šī gāzes fabrika strādāja uz ogliem, pārtvaicēja ogles. Ogles tika vest pa kanālu, kas iet gar Basteikalnu. Un uzreiz jau 62. Gadā tika gāze padot Vecrīgas apgaismošanai, turpat 700 apgaismošanas latenes bija uzbūvētas. Tika izbūvēta 28,5 km gāzesvedu pa Vecrīgu. Ziniet, tas ir ļoti daudz. Un šie gāzesvedi bija no čuguna. Nākamais objekts, kas tika drīz vien gazificēts, bija opera, jeb toreizējais Rīgas pilsētas teātris, kurš, diemžēl, neuzmanības dēļ drīz vien nodega. Tādējādi var uzskatīt to par pirmo nopietno gāzes avāriju Latvijas gazifikācijas vēsturē. Taču, ievērojot visas drošības pasākumus, gāze ir un paliek izdevīgs enerģijas avots. Pilsētas tēve uzskatīja, kad ar vienu gāzes fabriku Rīgā ir pamaz. Un jau 1875. Gadā tika uzbūvēta otra gāzes fabrika, jau daudz lielāka, kura darbojās šeit Rīgā līdz 1962. Gadam, kad tika padot daša uz gāzi. Biķernieku priedes. Priedāju pilda darba dūna. Gāze no 800 km tālās dašavas nāks uz Rīgu. 1,200 miljoni kubikmetru. 60 reizes vairāk nekā tagad ražo republikā. Pēc dašavas gāzes ienākšanas Latvijā mums notika ļoti strauja gazifikācijas attīstība kopā,
kaut gan tas bija socialisms. Ja mēs paskatāmies uz gāzes saimniecību Latvijā, mums bija viņa ļoti attīstīta priekš tā laika tehnoloģijām. Un tas gāzes darbinieku komplekss sākās jau no tiem laikiem. Un tāpēc mēs kā gāznieki, nu, mēs esam, kā saka, cilvēki, kas ar sirdi un vēseli strādā savā sistēmā. Mēs esam ļoti bagāti ar to savu vēsturi. Mēs ļoti cienam savu vēsturi. Un šī vēsture ir vienmēr un visu laiku palīdzējusi veidot mums nākotni. Līdz ar Adriāna Dāvja darba sākšanos Latvijas PSR gāzes apgādes struktūrās notika būtisks pavērsiens visā nozarē, jo 1968. Gadā tika uzsākta Inčukalna pazemes gāzes krātuves būvniecība. Jāatgādina, ka tā ir unikāla visas Baltijas un Krievijas mērogā, jo tieši Inčukalna pazemes gāzes krātuve ir vispiemērotākā no ekonomiskā un drošības viedokļa. Igaunijā līdzīgi iežu veidojumi ir par seklu, bet Krievijā un Lietuvā par dziļu. 700 metru dziļumā zem šīs celtnes un tās celtniekiem milzīga apjoma dabīgā iedūmumā starp iežu slāņiem atrodas gāze. Miljoniem kubikmetru. Nē, tā nav atradne. Gāzi no maģistrālā vada iesūkne ar kompresoriem vasarā un savdabīgajā apakšzemes klētī glabā rezervē. Līdz ar gāzes pieejamības palielināšanos tā ienāca visās dzīves sfērās, gan veicot ikdienas darbus, piemēram, gatavojot ēst, gan apkalpojošā sfērā, arvien vairāk kā degviela gāze tika izmantota taksometru pārvadājumos, tāpat gāzes izmantošana lauksaimniecībā paaugstināja gan ražību, gan arī uzlaboja ekonomiskos rādītājus. Latvijas gazifikācija bija iespējama pateicoties maģistrālo gāzes vadu izbūvei. Ar maģistrālo gāzes vadu sistēmu mūsu milzīgās priekšrocības ir, ka mēs esam saistīti ar maģistrāliem gāzes vadiem ar Igauniju. Mēs esam saistīti ar Lietuvu. Un pats galvenais, ka mums ir divi gāzes vadi, ar kuriem mēs esam saistīti ar Izborsku, tālāk ar Valdai, pa kuru mēs no Gazproma, teiksim, no Krievijas saņemam gāzi. Un arī pa šo sistēmu mēs dodam atpakaļ Krievijai gāzi ziemas periodā. Maģistrālo gāzes vadu būvniecība Latvijas teritorijā aizsākās ar gāzes vada no Lietuvas izveidi, pa kuru nāca dabas gāze no Dašavas Ukrainā. 1967. Gadā tika uzbūvēts gāzes vads Rīga Inčukalns, pēc diviem gadiem Ieceva Liepāja. 1973. Gadā Pleskava Rīga, pēc pieciem gadiem otrs vads no Inčukalna uz Rīgu un vēl pēc pieciem gadiem Rīga Paņeveža. 1985. Gadā tika izbūvēts gāzes vads Izborska Rīga un pēc diviem gadiem Rīga Daugavpils, bet jau pēc neatkarības atgūšanas tika izbūvēti maģistrālie gāzes vadi uz Spreiļiem, Rēzekni un Igauniju. Šis sistēma ir pilnībā atbildība par visu gāzes padevi Inčukalna pazemes krāsūknē, iesūknēšanas periodā un ziemas periodā par visu gāzes padevi no Inčukalna pazemes krātuvi visiem Latvijas gāzes patērētājiem, arī patērētājiem Igaunijā, daļēji avārijas situācijās patērētājiem Lietuvā un arī daļēji mēs nodrošinām Krievijas rietumu daļu, kad ir ļoti zems temperatūras ar gāzi. Kad 1987. Gada jūnijā PSRS vadītājs Mihails Gorbačovs prezentēja savas ekonomiskās reformas un sākās tā saucamais perestroikas periods, bija jāpielāgojas jaunajām prasībām. Bet mūsu valsts neatkarības atgūšana 1991. Gadā bija pavērsiens, kuru visi gribēja, bet tā kārtīgi gatavs nebija neviens. Tas bija milzīgs pagrieziens un uzreiz bija jāstrādā pilnīgi jaunos apstākļos. Un kā šodien atceros pirmais ministra kabineta prezidents, premjers Ivars Godmans man izsauc un pateica tā ļoti īsi, jo visi mēs bijām ļoti aizņemti. Daļai mēs visi arī bijām apjukuši. Un nezinājām uzreiz, ko to var darīt. Mēs esam neatkarīgi, ko darīt. Nu, un Godmai kungs man pateica tā, par gāzi atbildēsi tu. Un divu nedēļu laikā, lai tiktu pārņemt visvienības gāzes objektu, kur bija padot Maskavai, tavā rīcībā, viņš uzrakstīja arī rīkojumu ministra kabinetu, un man divu nedēļu laikā bija jāpārņem Inčukalna pazemes krātuvi, visu maģistrālo gāzes vadu sistēmu
Un arī Rīgas sašķidrināta eksporta bāze, un visi šie objekti bija padot Gazpromam. Man priekšstats par šiem objektiem un par viņu darbību bija stipri minimāls. Minimāls, varu pateikt. Es biju ļoti nobijies. Bija negulēts nakts. Bija milzīgs stress. Jo man bija grūti iedomāties vienu lietu šos objektus pārņemt, bet tālākā vieta, kā šos objektus vadīt. Ja tu viņus neesi iepazinis, un tev tas jādara uzreiz ap pirmo dienu. Nu, tas bija milzīgs pagrieziena punkts manā dzīvē. Ļoti labi, kad es viņu izgāju cauri. Jo tikai grūtības veidot cilvēkus, un tas ir tā, kā kucēni iemet ūdenī, viņš izpeld. Tāpat arī bija apmēram man un visiem pārējiem maniem darbiniekiem. Mēs izpeldējām. Atgādinu, ka šodien raidījumā Attīstības kods stāstām par Latvijas gazifikācijas pirmsākumiem un bijušā Latvijas gāzes valdes priekšstādētāji Adriana Dāvja 50 gadu laikā ieguldīto neatlaidīgo darbu. Kā rezultātā, nu Latvijas gāze ir viens no modernākajiem gāzes apgādes uzņēmumiem Eiropā. Drīz vien pēc neatkarības atgūšanas, lai veiksmīgi īstenotu tirgus ekonomiku, proti veidotos un attīstītos uzņēmējdarbība un piesaistītu ārvalstu investorus, Latvijā uzsākās privatizācija. Ļoti būtiski tas bija arī tik lielam uzņēmumam kā Latvijas gāze. 97. Gadā, 2. aprīlī, tika parakstīts privatizācijas līgums ar Eiropā lielāko privāto gāzes kompāniju Rurgaz, un pasaulē lielāko gāzes kompāniju Gazprom. Privatizācijas aģentūras vadītājs toreiz bija Naglis. Man jāsaka arī Nagļa kungam ļoti liela pateicība, jo tas nebija vienkārši darbs. Privatizācijas process bija ļoti sarežģīts. Pateicoties mūsu akcionāriem, kur uzskatīja, ka mums jānodarbojas ļoti aktīva marketinga, ka mums jāturpina Latvijas gazifikācija, ka mums ir jāmodernizē pilnībā visas tās vecās tehnoloģiskās iekārtas, kādas bija uzbūvētas sociālisma laikā. Tas ir, ka mums pilnībā jāmodernizē Inčukalna pazemes krātuve, maģistrālo gāzesvadu sistēmu un arī sadales gāzesvadu sistēmu. Un tas notika plānveidīgi. Mums bija speciālas programmas, kuras mēs dabīgi arī izpildījām. Mēs esam ieguldījuši pēdējos 15 gados, kad notika tāda aktīva darbība. Apmēram 450 miljonus eiro sistēmas attīstībā un modernizācijā. Šodienas mūsu akcionārs ION Energy, viņš ir novērtējis mūsu kā ļoti augsta līmeņa Eiropas moderna gāzes kompānija. Modernizācija uzņēmumā ir skārusi visus procesus, taiskaitā kontroles un arī saziņas. Šeit ir attēlot pilnībā visas gāzes vadu maģistrālo apgādes sistēmu, gāzes piegādu visiem patērētājiem. Viss būs sadarbība, kas ir ar Gazpromu, sadarbība, kas ir ar Igaunijas un Lietuvas dispečeru punktiem. Šeit mums nepārtraukti parādās visa informācija, kādi ir mūsu spiedieni maģistrālā gāzes vadā, kādas gāzes apjoms mēs padodam. Tā kā tā ir visa vadība visai šai sistēmai, ļoti svarīga loma ir mūsu dispečeru punktam. Un sevišķi svarīgi dispečeriem sadarbība savā starpā. Tā kā tā mums notiek nepārtraukti. Un pagaidām, ziniet, jāsaka tā, cer, ka arī tā būs uz priekšu. Šī sadarbība mums ir bijis ļoti veiksmīga. Un situācijas, ka piemēram, ir situācijas, kad ir minus 30 grādi, 25 grādi, vai papildus apjoms dabas gāzes padot, kuri, teiksim, nav pat paredzēt mūsu līgumā. Mēs tomēr esam spēji, pateicoties Inčukalna krātvei, šos papildus apjoms iedot, un bieži tas ir bijis Igaunijai, arī Krievijas rietumu patērētāja. Tad, kad bija avārija Lietuvā, tad arī mēs steidzīgi padevām Lietuvai papildus gāzes apjoms.
Citējot Adriānu Dāvi, noteikti var teikt, ka maģistrālie vadi ir kā asinsrites sistēma, kas nodrošina tautsaimniecību ar tik nepieciešamo dabasgāzi. Bet sirds ir Inčukalna pazemes gāzes krātuve, kuras modernizācijai un regulārai profilaksei tiek pievērsta īpaša uzmanība. Pašlaik mēs atrodamies Inčukalna pazemes krātuvē, kompresoru cekā. Kompresoru ceka loma ir milzīga. Viņš katru gadu nodrošina līdz 2,3 miljardiem dabas gāzes iesūknēšana pazemes krātuvē. Tehnoloģija ir ļoti sarežģīta, spiedieni ir ļoti liela. Nu, tā vienkārši runājot, saprotiet, līdz 105 bāriem saspies dabas gāzi, lai viņu varētu iedzīt pazemē 700 līdz 750 metru dziļumā. Tas ir ļoti sarežģīts tehnoloģiskais process. Nu, bet mēs jau to veicam gadiem ilgi, pakāpeniski. Un, teiksim, ar sākot ar tādu pilnu jaudu, mēs sākam strādāt tikai 80. Gadu vidū. Līdz tam viss bija pakāpeniski. Un jāsaka, ka šodien Inčukalns pilnībā apmierina. Visa reģionāla gāzes patēriņa, teiksim, jaudas pieauguma ziemā, pilnībā. Mums ir iespējams arī viņu paplašināt. Mūsu Inčukalna krātuves dispečera centrs pilnībā nodrošina visu tehnoloģisko procesu, kādu šeit notiek vadību. Viņi ir ļoti atbildīga, varētu teikt, nodaļa krātuvē. Viņi strādā cauri diennakti un visi tie procesi, kas šeit notiek, tiek kontrolēti katru stundu. Un galvenais arī visi tie procesi, kas notiek ar gāzes iesūknišanu vasaras periodā un tālāk ar gāzes padevu atpakaļ uz maģistrālo gāzes vadu sistēmu, lai patērētāji būtu nodrošināti. Katru gadu tiek veikti profilakses un nepieciešamie remontdarbi. Akcijas sabiedrība Latvijas gāze var lepoties ar to, ka šo darbu veikšanas prasmes kompānijas darbinieki ir apgūši un visu nepieciešamo padara paši. Šeit apkārt viss, kas ir, tā ir maģistrālo gāzes vācu piecikņu ražošanas bāzi. Šeit mums visa tehnika, visa autotransports, visas celtniecības iekārtas, tā mēs varam efektīvi veikt eksploatāciju, remontu darbus. Tā kā viss tagad ir šeit atjaunots. Par gazifikācijas vēstures interesantiem faktiem var daudz pastāstīt arī tieši remontdarbos iegūtie priekšmeti. Šeit mums ir savākts no visiem gadiem gāzes defektu muzejs. Jo gāzes vada noveco, notiek uz gāzes vadiem avārijas. Mēs gāzes vadus remontējam nepārtraukti. Un tad šīs defektu vietas mums ir jāizgriež. Un lai, teiksim, jaunie speciālisti saprast, kas ir defekts, cik nopietni gāzes saimniecība, tad mēs visu to esam šeit parādījuši savā muzejā. Akcijas sabiedrība Latvijas gāze nav tikai stāsts par būtisku mūsu valsts industrializācijas jomu. Tas ir stāsts arī par cilvēkiem. Tam piemērs ir pats Adriāns Dāvis, kā arī cilvēki, kas ar viņu kopīgi šo nozari ir uzcēluši un attīstījuši. Latvijas gāzes izaugsmes procesā ļoti daudz darījis ir arī ITERA Latvijas prezidents Juris Savickis. Savicka kungs ir vispār neaptveram oriģināla personība visā Latvijā. Un es negribētu Savickas kungu saistīt tikai ar gāzi. Savickas kungs dabīgi, kas attiec Latvijas gāzi, un viņš ir kā mūsu akcionārs. Viņš ir ļoti aktīvi vienmēr palīdzējis visos Latvijas gāzes attīstības jautājumos. Viņš ir bijis tas, kas vienmēr ir aizstāvējis Latvijas gāzes budžetu, kas ir ļoti svarīgi. Viņš vienmēr aizstāvējis ir visas mūsu investīciju programmas. Viņš, teiksim, ar lielu izpratni vienmēr ir attiecies pret to, lai arī viņš varētu piegādāt Latvijai, ka sija ITER gāzi, un pie tam tas notika uz nedaudz labākiem notiekumiem, nekā mums piegādāja Gazprom. Tā kā no Latvijas gāzes puses var izteikt tikai sija ITERai un Savicka kungam vislielāko pateicību. Un jāņem vērā, jūs pasties apkārt, ko dara Savicka kungs. Sabiedriskā jomā, tas ir neaptverami. Viņš ir Latvijas tenisa federācijas prezidents jau cik gadus.
pateicoties Savicka kungam, Latvijā ir hokejs. Latvijā ir Dinamo hokeja komanda, lieliska komanda mums ir. Un, teiksim, arī vispārējais, kas saistās ap hokeju, ir ļoti saistīts ar Savicka kunga personību. Tāpat kā sportā, arī jebkurā uzņēmumā sasniegumi ir iespējami, ja ir komandas darbs un izaugsmē ir ieinteresēti gan kompānijas vadība, gan arī darbinieki. Ir jārāda arī darbiniekam, lai viņam būtu iespēja robežās sportot, atpūstos nedaudz pēc darba. Un tāpēc arī mēs esam, teiksim, izbūvējuši ļoti skaistu sporta zāli saviem darbiniekiem. Tas bija bijušais Gāzgolders, kuru, teiksim, slēdza 62. Gadā, kad atnāca dabas gāze, un šajā Gāzgolderī, kur senāk glabāja gāzi un transportēja gāzi uz pilsētu, mēs esam izbūvējuši lielisku sporta zāli. Pēc tam mēs esam izbūvējuši arī, kur mums bija darbnīcas vienā mājā. Mēs esam izbūvējuši vēl arī otru sporta zāli darbiniekiem, jo darbinieku šeit mums ir daudz. Un zāli noslogot, lai pēc darba visiem tomēr būtu vietas, ir kur sportot. Tad arī mums vēl ir otra sporta zāle, kur mums ir domāts volejbols, kur mums ir trenažiera zāle, kur mums ir galda tenisa galds, birjala galds. Nu, un bez tam mēs esam izveidojuši arī savu rehabilitācijas centru darbiniekiem. Mums ir arī savs zobārsts, ja. Tā kā tā pirmā medicīniskā palīdzība tiek sniegta arī šeit uz vietas. Un tā ir visos reģionos, kur atrodas Latvijas gāzes infrastruktūras objekti. Tie ir vai nu atjaunoti, vai pilnībā uzcelti no jauna. Un tieši ar akcijas sabiedrības Latvijas gāze pakļautībā esošajām ēkām ir saistīts kāds stāsts, kurš atklāja to, kam pateicoties mūsu galvaspilsētā tika saglabāts tāds unikāls arhitektūras piemineklis kā 1872. Gadā celtās gāzes fabrikas ēku kompleks. Viss šīs ēkas šeit, kas ir lielākā daļa, ir vēsturiskas, un ja pastāst tagad, tas ir neticami. Paskatieties, kādi tur ir logi, kādas kolonas. Kāds skaistums. Un tas ir vienkārši rūpniecības objekts, kur tika labāta dabas gāze, no akmeņogliem pārtvaicēta, viss te bija netīrs. Man tēvs bija arhitekts. Un tā, ka viņš te ieradās, tad es saņēmu no viņa ļoti lielu brāzienu. Viņš man teica, vai tu saproti, kādas tev te ir vēsturiskās vērtības? Un kā te viss ir nolaists? Un tu nekā nedari? Lai te viss tiktu savas kārtībā. Nu, man bija viņam tikai viena atbilde, tas bija sociālismu laiks. Es viņam teicu, nu jā, bet man jau nav naudas, man nav līdzekļi, man tas nav iespējams izdarīt. Es teicu, nu, un ja tu to neizdarīsi, ja tu tiešām nepratīsi savas kārtībā, tad kas tu esi pa vadītāju vispār? Un kas tu esi man par dēlu? Es saņēmu ļoti stingu brāzienu. Un ziniet, tas man arī bija pavērsiena punkts manā domāšanā, ka šeit ir milzīgas vēsturiskās vērtības. Un viņas visas ir jāsaglabā. Un tas ir pateicoties manam daļai, manam tēvam. Viņš bija ideja autors, var teikt, un noteicis. Izpildītājs es biju tālākais. Nobeigumā visu redzījumu veidotāju kolektīvu sveicam Adriānu Dāvi viņa 75. Gadu jubilejā. Bet pašai kompānijai Latvijas gāze novēlam strauju attīstību un pieaugošu klientu loku. Paldies, ka šodien bijāt kopā ar mums. Lai jums saulains brīvdienas. Tiksimies atkal pēc nedēļas. Lai jums veicas!